Amatpersonas, kur ietekme mazinās sakarā ar drīzu aiziešanu no amata, amerikāņu politiskajā žargonā sauc par klibajām pīlēm. Iespējams, šādu terminu varētu piedēvēt arī vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministram Edmundam Sprūdžam. Viņš savā amatā pavadīs vēl nepilnus divus mēnešus. Kā ministrs redz savu turpmāko darbu un to pēctecību laikā, kad atkal runā par jaunu reģionālo reformu, to šorīt jautāsim pašam Edmundam Sprūdžam. Labrīt! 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 Jūs pagājušajā nedēļā bijāt Kopenhāgenā uz Baltijas jūras valstu vides ministru tikšanos, kur lielākos pārmetumus, starp citu arī par Baltijas jūras piesārņošanu, saņēma Krievija, Lietuva un tostarp arī Latvija. Kā jūs kolēģi, ārzem kolēģi, jūs uztver, nav mazliet citāda attieksme, zinot, ka jūs drīz no amata aizējat? Nē, nu, man ir tiešām vides jomā ar vairākiem vides ministriem, gan Igaunijas, gan Somijas, gan Lietuvas. Nu, iznācis pietiekami daudz sastrādāties, jo tās vides ministru padomas Eiropā ir bijušas pietiekami bieži. Un, nu, tāpat jau arī citi kolēģi šajā laikā ir pamainījušies, ja, un, no citām valstīm varbūt, bet nē, nu, absolūti nē. Nu, politiķiem tas nu, ir amatā, nav amatā, ja tās lietas mainās, un tur katrā ziņā nekādas nu, sadarbības problēmas es neredzu. Šī konkrētā sanāksme bija nu, samērā veiksmīga, neskatoties to, ka nu, tiešām dažu stundu vietā tā ilga visu dienu, jo nu, valstis, pamatā Eiropas Savienības valstis, kurām bija nu, teiksim, vienotāka pozīcija par ambiciozākiem mērķiem, nu, tā skaitā arī Latvijai, tieši jūras piesārņojuma jomā, jūras piesārņojuma samazināšanas jomā, nu, nespēja vienoties ar Krieviju, kam savukārt bija... Nu, kas savukārt nu, faktiski mēģināja pārskatīt jau tā kā iepriekš apstiprināto pozīciju par ambiciozākiem mērķiem. Par mūsu iekšlietām runājot vairāk par šo jauno reģionālo reformu, pašvaldība pārstāvja arī tādu nu, lielu sajūsmu nepauž bail, ka atkal būs kāda kārtēja eksperimenta. Nu, attiecībā uz jautājumos par teritorijām pēdējā laikā ir tāds nu, diskurss zināms novērojams publiskā telpā, un tas ir jāskaidro. Un, nu, tāpēc paldies par jautājumu šorīt, ja, jo nu, ne manā, ne arī man kolēģi valdībā dienas kārtībā kādas jaunas administratīvas teritoriālās reformas nav, vienkārši nav. Un līdz ar to, nu, nu, es arī neredzu, ka tuvākajā laikā tāds jautājums vispār varētu būt valdības dienas kārtībā. Tāpat laikā nu, ir cits jautājums, par kuru, kas tiek virzīts, kas ir nu, konkrēta iniciatīva, varam iniciatīva, un tā ir likuma grozījuma, kas pašvaldībām dos iespēju brīvprātīgi apvienoties tām, kuras vēlas. Un, nu, arī varam virza nu, tādus finansiālus mehānismus, kā kompensēt šos apvienošanās izdevumus, bet nu, tie gan nav pagaidām vienprātīgi atbalstu guvuši, tā kā no tiem nu, mēs vēl redzēsim, kā iestājās sadaļa. Ja. Vai šie jaunie grozījumi mainīs reāli novadu karti? Vai jūs, nu, teiksim, prognozēt? Nē, prognozes ir viena lieta, ja, bet šobrīd attiecībā uz, nu, tā ir pašvaldība brīva izvēle. Tas jautājums nav īsti man adresējams. Es uzskatu, ka mans uzdevums ir dot iespēju, ja, un tālāk pašvaldības pašas var lemt, kā tām labāk ir attīstīties. Par ko vēl bieži runā, tas ir par Eiropas struktūra fonda finansējumu, kas it kā būšot pieejams tikai 30 pašvaldībām, vai nu 9 plus 21, ja vēlaties. Ja. Tas arī ir jāskaidro. Tā nav taisnība. Visos Latvijas novados arī nākamajā plānošanas periodā, tāpat kā līdz šim, iedzīvotājiem būs iespējams iegūt no Eiropas Savienības investīcijām. Ja, un Eiropas struktūra fonda būs pieejama visām pašvaldībām, kas spēs sagatavot kritērijiem atbilstošus kvalitatīvus projektus. Izklausās jūs tomēr, tādus mītus, es atnācu skliedēt šorīt, nu, kādēļ tāda vispār ir publiskajā telpā izskanējuši? Nu, tas ir labs jautājums, bet nu, politiķiem nākas ik pa brītiņam nodarboties ar mītu kliedēšanu un ļoti labi. Nu, tas ir jādara un tur neko ārkārtējas neredz, ja, kas attiecas uz tad, nu, ko varbūt to, kas attiecas uz tiem 30 novadiem vai 9 plus 21, ja vēlaties, tad, nu, es esmu pārliecināts, un tā arī ir valdības nostāja, ka mums ir nu, ar nākamā perioda Eiropas Savienības struktūra fonda līdzekļiem jāsāk īstenot nacionālās attīstības plāns, kas nozīmē papildu investīcijas šajos 30 reģionālās nozīmes vai attīstības centros. Un, nu, šajā virzienā, protams, ir jāstrādā, un tas arī tiek plānots. Ja? Tāpat laikā atdevi no šīm investīcijām
protams, jutīs arī reģioni apkārt vai pašvaldības apkārt šiem centriem. Un par to tiek īpaši domāts nākamajā periodā, lai tās darba vietas rodoties šajos centros, nu, tās tomēr ir dažu autobusu pietura attālumā varbūt darba vietas, nevis avio biļetes uz īriju attālumā. Ja? Un, nu, ja mēs gribam spēcīgus reģionus, tad nešaubīgi, tāpat kā Rīga, nu, ja tā var teikt, ekonomiski velk visu valsti, tāpat nu, reģionu centri, vilks reģionus. Nu, Latgalē, Daugavpils, Rēzekni, protams, primāri, ja, nu, Kurzemē. Tas mazliet pretrunā, šeit ir ar mobilitātes pabalsts. Tad jūs domājat, ka tad iedzīvotājiem būtu jābrauc tikai uz tuvējo reģionālo centru, piemēram, no Rēzeknes novadu uz Rēzekni strādāt, bet ne uz Rīgu, kā ekonomikas ministrijai nu, ir paticis šāds te plāns. Mobilitātes ideja, pabalsta ideja ir pietiekami, ja nekļūdos, tad labklājības ministrijas iniciatīva gan, bet mobilitātes pabalsta ideja ir pietiekami strīdīga, bet nu, tādā, nu, mums nāksies meklēt un mēģināt dažādus risinājumus. Ja, tādā pilotu projekta līmenī nu, paskatīsimies, kā tas instruments strādā, kāda tam ir atdeva un ko tas reāli dod. Paskatīsimies, ja, kā tas strādā atkal pēc eksperimentu. Nu, tādā ziņā reģionālajā attīstībā redzēt nav tādu kaut kādu nu, zelta un zināmu pareizo ceļu. Nu, katrai valstī tā situācija ir citādāka un savādāka, un tāda nu, urbanizācija nu, tādā vārda sliktajā izpratnē ir visu Eiropas valstu, visu reģionu, visu attīstīto valstu problēma. Un, nu, katrā valstī ir jāmēģina savi risinājumi, tā kā es neko sliktu neredzu. Ja kāds risinājums pirms to varbūt ieviest tādā nu, lielā apjomā tiek pilotēts līdzīgi, kā mēs darām ar Latgales uzņēmējdarbības centru, piemēram, un publisko pakalpojumu attīstību. Ja? Nu, tas ir normāls ceļš, kā nonākt pie risinājuma. Jūs esat vēl minējis, nu, teiksim, paziņojis jau sabiedrībai, ka strādāsiet vēl nepilnas divus mēnešus. Kas ir vēl tie svarīgākie darbi, kas jums šobrīd līdz 1. Decembrim ir jāizdara? Nu, tā tad ir, nu, virkne jau ir izdarīta kopš tā brīža, kad es paziņoju par aiziešanu no amata 1. decembrī. Kas vēl ir atlicis? Bet tie, kas ir atlikuši, ir būtiskākie ir Saimā, respektīvi referendumu likums vietējās pašvaldībās, kas ir jānoved līdz galam. Tāpat deputātu skaita samazināšana pašvaldībā ir palikusi tādā, nu, pusratā, ja to nu, saimes deputāti nespēja vai nevēlējās darīt pirms pašvaldību vēlēšanām, nu, tad tagad ir īstais brīdis, un par to tāda vienošanās ir. Deputāta status likums, kas ir jautājums par kriminālu vajātu, deputātu pilnvaru apturēšanu uz kriminālu vajāšanas laiku, tad ar depozītu sistēmu. Jā, to jūs esat minējis, ka vajadzētu steidzības kārtā tagad virzīt saimā, kādēļ tāda steiga? Nu, šī steiga ir saistīta ar to, ka tā vienošanās, kas ir panākta ar nozari, ir par to, ka depozīta sistēma būtu jāievieš no 2015. Gada 1. Janvāra. Respektīvi, Latvijā vajadzētu būt, nu, kur automāti, kur manuāli pieņemšanas punkti, bet skārdenēm, stiklam un PET pudelēm būtu šie te pieņemšanas punkti un būtu iespēja iedzīvotājiem nodot pudeles. Nu, apmēram gads ir tas laiks, ko uzņēmējs, mums ir nepieciešams tas gads, lai mēs saliktu to struktūru, kuru to apkalpos, jo tas būs tāds projekts, kur paši uzņēmēja asociācijas iesaistās un veido šo sistēmu. Tā nebūs, kad nu, valsts pārvaldes iestāde, kas to darīs, bet strikti regulēta, protams. Un līdz ar to uzņēmējiem tas gads ir vajadzīgs, un nu, ja ir iespējams, es aicināju arī Saeimas komisijā, es aicināju deputātus vērtēt, vai ir iespējams nākt pretī uzņēmējiem. Ja, nu, ja viņi saka, ka gads vajadzīgs, nu, tad izdaram, jo tā debata jau ir bijusi 15 gadu garumā. Nu, varbūt, ka to pēdējo debatas posmu, to finišu taisni, mēs varam atļauties arī drusku saīsināt. Tad jautājums par jūsu pēctecu, vai esat dzirdējis, vai jums ir kāds pašam labs kandidāts, kas varētu būt jau, piemēram, arī tagad aģentūrā Letbildes. Sesks Liepājs mērs izteicies, ka viņš labprāt redzētu kādu no nozares, tādu kādu, kas jau ir vadījis pašvaldību. Jā, nu tie, tās, es esmu nu, dzirdējis droši vien tās kandidatūras, kuras visi ir publiski dzirdējuši, kuras ir saukusi Reformu partija kaut kādā brīdī. Nu, man nav nekāda pamata uzskatīt, ka tieši Reformu partija nebūs tā, kura nu, šo kandidātu, acīm redzot, nominēs un virzīs apstiprināšanai valdībā šobrīd. Nu, kādam konkrētam kandidātam šobrīd izteikt nu, redzēt viņu kā savu pēctecu, es, protams, nevaru atļauties šajā situācijā. Es ceru, ka jūs to sapratīsiet.
Kā jūs saskatāt pašas reformu partijas nākotni vēl līdz decembrim, tomēr arī pats aktīvi esat politikā? Jums šķiet, ka šis 1%, kas šobrīd parādās reitingos, ir dod tādu spožu nākotni partijai? Pēdējo, ko es redzēju, bija 2,7, bet, nu, ja tagad ir 1, tad tas ir nu, arī interesanti, jebkurā gadījumā, nu, par spožu nākotni diez vai var runāt par nopietnām problēmām. Tai pat laikā partijas organizācija šobrīd ir nu noteikti, ka tādā nu, labākā situācijā, kā tā bija varbūt kādu laiku atpakaļ, un nu, dodas pareizajā virzienā, kādā veidā to izdosies konvertēt vēlētāju atbalstā un vai un cik ilgā laikā. Nu, tas ir jautājums droši vien pašreizējai partijas vadībai. Viņa lielākais uzdevums un izaicinājums droši. Jā, lai veids darbos līdz 1. decembrim un pēc tam arī. Paldies, atgādinās, ka mūsu studijā bija Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Edmunds Spručs.